Esam atpakaļ un kopā ar klasiskās mūzikas huligāniem. Tā tiek dēvēta grupa Da Gamba, kas pēc šīs vasaras veiksmīgā un grupas vēsturē lielākā koncerta Mežaparka lielajā aizstrādē gatavojas doties tūrē pa Latvijas pilsētām ar programmu Bach Against the Machine. Šajā koncerta programmā tikai Da Gamba savu raksturīgajā manierē sakausē akadēmiskās mūzikas tēva izcilā komponista Johana Sebastiana Bacha mūziku ar vienas no pasaulē ietekmīgākās rock grupas Rage Against the Machine. Daļa Radi, labrīt! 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 Tātad par tūri, kas nākamgad, to mēs par to tūdaļ parunāsim, bet nu, tā kā gada nogale ir vērts arī atskatīties uz paveikto šajā gadā. Jums tas bijis diezgan nozīmīgs. Vai varat padalīties un pastāstīt, kas labs sastrādāts šogad? Tas? Mūsu lielākais nedarbs ir redzams lūk šajā ekrānā. Tas ir tavs lielākais nedarbs. Jā, bet jā, rekur Mežaparka estrāde, ļoti skaists koncerts, Bach Against the Machine. Tiešām neaizmirstams atmiņas, paliks uz mūžu. Noteikti, bet... pagājušā šī gada tāda nozīmīgākais, lielākais koncerts. Nekas vairāk arī nav bijis tāds. Īstenībā nekas baigi daudz nebija, jā. Tikai viens milzīgs koncerts. Tas prasīja visu gadu īstenībā. Nu, un tad vasarā, protams, mēs pabraukājām vēl vis kaut kur pilsētas svētki un tā. Nekas mēs vairāk nebija. Ah, albums iznāca. Albums. Tas arī diezgan liela lieta ar citu, jā. Bet īstenībā arī videoklipus uztaisījām. Jā. Bet tas tādā, nu, tādā dzīves griezumā tas jau nekas nav. Bet dzīvē šis Ziemassvētku laiks, tas gan atskatīšanās aizdīto gadu, gan tāds apņemšanās nākamajam gadam. Jums jau ir kaut kādas apņemšanās vai pārdomas? Ir. Divi koncerti, divas platas. Nomest svaru varētu. Tas ir tāds stāvņa apņemšanās. Man ir tāda pati. Jā? Mēs varam sacenties. Tā ir. Labi. Tas parasti labāk strādā. Bet man katru gadu šī apņemšanās nekomējā nesanāk. Tikai šogad es to izdarīju. Šajā gadā vai nākamajā? Nu, pagājušajā gadā nesanāca. Bet grupas sakrājas jautājumus. Tūre. Jā, tāpēc mēs esam šeit. Mums ir Latvijas tūra, sākas 10. februārī. Jā, Liepājā sākās. Liepājā, un tad izbraukāsim Liepāja, Cēsis, Jelgava, Rēzekne, Ventspils. Alis labāk zina. Jā, par tūri, kad arī nu, par geogrāfiju skaidrs, bet saturiski varat arī pastāstīt vairāk. Skaidrs, ka nosaukums jau vēst priekšā Bach Against the Machine, bet ko tas nozīmē? Tas ir turpinājums Mežaparka koncertam. Protams, tas, mēs nevaram konteinerus aizvest uz koncertzālēm, kā mēs varam manīt šajā video. Bet mūziku mēs varam un kaut kādu daļiņu no šova arī, jo koncertzāls vienmēr ir ļoti... Koncerti koncertzālēs mums vienmēr ir ļoti īpaši, jo tur ir tāds kā apvienojums, kad ir līdzīgi kā, teiksim, lielajos koncertos, kas ir ārā koncerti, ir tā jauda un kaut kādā mērā arī šovs, bet tepat laikā mēs varam tādu tā kā ļoti intīmi un ar katru cilvēku atsevišķi, tā kā ieskatīties acīs katram un tas ir tāds ļoti skaists brīdis, kad koncertās spēja apvienot šos te abus momentus. Tā, bet pirms mēs ķeramies pie dziesmas, es gribētu spējotāt vienu lietu, es nebiju arī tajā lielajā koncertā, es tā neesmu ievērojis patiesībā. Jūs bijāt, jā? Nē, es nebiju. Rokoncerto, zinu, gaisa ģitāra, tas ir kā papildus moršpitam vēl fani spēlē. Jūsu končos ir tā, ka fani spēlē arī gaisa čelus? Jā. Es to neesmu redzējis tikai kā dejo pie klasiskās mūzikas. Nu, mēs izpildām klasiskā mūzika, es redzēju, kā dejo. Mošpits pie klasiskās mūzikas. Jā, notiek. No viss notiek. Tā kā... Iespēja atnākt uz tūru un redzēt toreiz, šo visu, kā aizsāk kustību. Reiz festivālā tas tāds leģendārs stāsts. Nu, jau, kad mēs bijām jauni, tikko sākuši koncertēt pa kādiem lielākiem festivāliem, tad viens čalīts ar cepuri un diviem aliņiem ieliktiem ar tādu trubiņu dejoja pie Prokofjeva mūsu nosaukumā Prokofjeva The Night Rider, bet tas ir īstenībā Prokofjeva Džuljets un Romeo galvenās tēmas. Viņš vienkārši tur dejoja tā forši. Es domāju, wow! Man tā skats no skatūs. Nē, mēs tā sāk, wow! Nu, laikam ir izdevies. Mums ir sanācis. Mums izdevās. Tam čalim patīk. Nu, tad arī, lai tūre nākamgad izdodas, bet pirms jūs dosieties tūrē, mums ir... Jā, viena lieta. Es aizņemšu. Tūre ir gandrīz jau... Jā? Bet ir trīs papildu koncerti. Tomēr, izdomājam. Trīs pilsētās būs divi koncerti. Un kurās būs? Cēsīs, Ventspilī un Jelgavā. Tā kā tur ir iespēja dabūt kaut ko vēl. Jā, čelnāts uztais mošpīt. Jā, bet Jānu... Koncerts zālē ir ļoti interesanti. Jānu tomēr ģirds neatnāks uz jūsu koncertu. Tad tu noteikti būs. Uz mošpītu, bet arī šodien mums ir iespēja paklausīties
nelielu daļu no koncerta. Kas tas būs, ko jūs izpildīsiet? Tieši šo, ko mēs izpildīsim šorīt, tas nebūs. Tas tāds Ziemassvētku noskaņa. Jo, nāk Ziemassvētku, jā. Mēs nevaram to tā kā nepamanīt. Un ir tā sajūta un gribējās kaut kā apvienot to, ko mēs daram. Darām un... tas ir būtiski, jā. Šis aborts. Ok, tātad... programma sauc Back Against the Machine, kur viena ļoti svarīga sadaļa ir leģendārā grupē Rage Against the Machine. To mēs nospēlēsim šorīt kopā ar Ziemassvētku dziesmu. Tāds tā kā mashups. Eņģeļus mēs dzirdējām. Tā kā mēs savienojam šīs divas lietas. Un tā tāda unikāla iespēja dzirdēt, jo koncertos nebūs šis skaņdarbs. Nu, pavisam unikāli. Lai skan!